Turpinās sabiedriskās diskusijas par to, kādam jābūt nākamajam valsts prezidentam. Līdz šim populārākās kandidatūras ir Eiropas Savienības tiesas tiesnesis Egils Levits, Latvijas reģionu apvienības priekšsēdētājs un Saeimas deputāts Mārtiņš Bonders un eiroparlamentāriete Sandra Kalniete no Vienotības. Bet prognozes skan, ka politiķiem tīkamāki citi kandidāti, piemēram, Latvijas vēstnieks NATO Māris Riekstiņš. Par sabiedrības grupu viedokļiem vairāk reportāžā no Jēkabpils stāsta Odita Krenberga. Pēc šeit Jēkabpilī notikušās sabiedriskās diskusijas par to, kādam ir jābūt nākamajam valsts prezidentam, nu jau ir iespējams nofiksēt virkni tādu prasību, kas iepriekš ir izskanējušas arī citās līdzīgās apspriedēs un kuras tika izteiktas arī šeit Jēkabpils tautas nama apspriedē. Reputācija, patriotisms, kā mēs to varētu noformulēt? Spēja apstrādāt ļoti daudz informācijas. Debatētāji visās auditorijās visbiežāk valsts prezidenta aprises iezīmē ar īpašību komplektu, kur ietilpst labas oratora spējas, teicamas svešvalodu zināšanas, patriotisms, starptautiska pieredze un garīga veselība. Katrā diskusijā arī parasti iezīmējas kāda īpaša pazīmtā jēkabpilieši. Savu diskusiju sāk ar to, ka izteicās, kādam nevajadzētu būt prezidentam, formulējot, ka valsts prezidents jāmeklē tāds, kurš nav līdzīgs Saeimas deputātam Artusam Kaimiņam. Iekavās, lai nav kā kaimiņš. Kaimiņš nevar būt par prezidentu. Punkts. Vēlāk gan šī pazīme no prasību saraksta tika izņemta, bet spēkā palika, ka prezidents var būt neprecēts, bet ar vismaz vienu bērnu, jāpieder nekustamajam īpašumam Latvijā, jābūt legāliem ienākumiem un nedrīkst būt nodokļu parādu. Lai mums nav kauns par viņu, lai viņš domā par mūsu valsti, sadarbojās, uzklausa, tuvāks tautai. Es domāju, ka daudz, ko mēs vēlamies, reizēm varbūt par daudz mēs gribam no tā cilvēka. No tāda mēs esam, ja no citiem prasam daudz paši, varbūt nedodam pretī tik daudz. Gluži pretēji Saeimas vairākumu uzskatam visās sabiedrisko grupu diskusijās priekšroka tiek dota prezidenta atklātai ievēlēšanai. Jēkabpilī bija līdz šim garākais kandidātu saraksts, iekļaujot tajā gan vietējo mēru Leonīdu Salcēviču, gan arī diskusijas vadītāju Valdi Melderi. Nobalsojot, lielāko balsu skaitu saņēma Egils Levits, Eiropas Savienības tiesas tiesnesis, bet līdz šim visu diskusiju kopvērtējumu trīniekā ir Levits reģiona apvienības līderis Mārtiņš Bonders un arī Sandra Kalniete no Vienotības. Ja arī darītu to katra partija, vai arī Saeimā tie 100 deputāti, kas tagad vēl mums to prezidentu darītu tāpat, kā mēs skatījāmies pēc visiem kritērijiem, tad jau būtu jēga kāda. A jā, nē, tad nav nekādas jēgas. Es ceru, ka viņi ieklausīsies. Man gribētos tā domāt. Jēkabpils mērs piedāvāja Māra Riekstiņa kandidatūru. Latvijas vēstnieks NATO gan ieguva tikai vienu vienīgu balsi, taču Jēkabpils galva atzīst, tieši Riekstiņš esot partijām tīkamākais kandidāts. Māris Riekstiņš, es godīgi saku, es domāju, ka viņš atbilst visiem tiem kritērijiem, ko arī sabiedrības pie šīs apspriešanas ir pateikuši, gan šī pieredze, gan zināšanas, valodas, ārpolitika, iekšpolitika, viņš visu laiku tur ir bijis. Tāpēc tēlēni izsakoties arī uz jauno amatu zirgs var nebūt ilgi jūdzams un par partiju atbalstu Riekstiņam Jēkabpils mērs esot 100% pārliecināts. Odita Krenberga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija no Jēkabpils.